Emīlē Eiropas čempionāts. Tā, tur ir bijuši ļoti labi mači šajā sacensībās, arī ar beigās pietiekam lielām neveiksmēm, bet tomēr tu vairākas reizes esi 20-niekā bijis. Var teikt, ka tas ir, tie ir tavi mači savā ziņā vismaz? Jā, vienmēr ir, kā saka, labs rezultāts, bet nav izcils. Tā kā vajadzētu, lai tās zvaigznes beidzot sastājās un varu likt uz savām krūtīm zvaigžņoto kreklu. Tā kā, jā, nu cīnīsimies un cerams, ka šogad tās zvaigznes sastāsties tā, kā vajag. Un, jā, kā zinām, man vienmēr tur labi iet Eiropas čempionātā. Arī, viņš arī ir tajā laikā, kad man ir laba forma, nav nekādas alerģijas un ir labi laikapstākļi. Cīnīsimies. Tā trasa ir it kā kalnaina, bet es saprotu, ka tev varētu būt piemērota. Viņa nav kalnaina. Es uzbraucu to trasi vairākas reizes. Ir viens kalns, kas ir diezgan tehnisks. Viņš ir tā kā vairāk uzbērums, apmēram tā kā būtu Ventspils, tas uzbērums ir kalns. Un viņš ir tāds tā kā serpentīnā uztaisīts pa bruģi. Viņš prasa daudz spēkus, viņš ir grūts. Ja tu esi sliktā pozīcijā, tad ir grūti. Ja tu esi labā pozīcijā, tad ir diezgan tas kalniņš parocīgs. Tas tāds tā kā varētu salīdzināt ar Flandrijas klasikām, kur ir īsie kalniņi pēc stāvi. Pietiekam labā sastāvā arī brauksiet, vai ne? Šobrīd es zinu, kad brauksim es un Toms. Varbūt iespējams Pluto, bet Krists nebrauks. Kristam ir ar komandu paredzētas sacensības. Bet es domāju, ka mēs arī trietā esam ļoti konkurētspējīgi. Un mēs pasaules čempionātā to pierādījām, ka mēs esam riteņbraukšanas lielvalsts. Nu jau, jo visi redzēja Dāņi, Beļģi, Francūži, kad latvieši ir, viņiem ir ļoti tūvu spēdām. Par sevi pastāsti. Tikko no treniņa atbraucis, kādā formā tu esi? Jā, es uzskatu, ka labā formā esmu. Tagad esmu dažām dienām mājās, atlido no Kanādas. Bija Amerikā vien dienas sacensības un tad bija divas Kanādā. Mans uzdoms bija vairāk strādāt uz komandu. Toms bija viens no komandas līderiem. Tā kā Tomam ir labi rezultāti, es teiktu, bet Toms bija kā otrais līderis. Tā kā Matijas Skelmoses bija pirmais līderis, vienas sacensības mēs uzvarējām, divās, man tā liekas, bija tā patām top 10. Bija labi, komanda ir apmierināta un tiešām labais dienas sacensības. Īsumā sezona līdz šim, kā tu vērtēji, tas labākais vēl ir priekšā tev? Sezona iesākās, es teiktu, tā, ka ļoti labi. Ar Austrāliju sākot uzreizām biju top 6, top 3, arī Emirātu tūrē biju ceturtais ar lielajiem pasaules zvaigznēm sprinteriem. Bet tur bija man dotas tikai iespējas. Bet atbraucot uz Eiropu, man komandā priekšā ir Mats Pedersens un tā tālāk. Un man ir viņiem jāpalīdz. Es nevaru iet pret spalvu, nu, kā saka, pret komandu un teikt, ka neziniet, es pats iešu uz finišu un pats braukšu par sevi. Eiropā man jāpalīdz ir lielajiem dūžiem, kā saka, un tur man arī izpaliek savs rezultāts, bet ir komandas rezultāts. Un šī ir labākā sezona, pārliecinoši labākā sezona trekam no 2014. Gada, kad komanda vispār sākās. Mēs esam šobrīd ceturtie Voltūra rangā kā komanda. Esam ļoti tuvu Ineos, top 3. Un tāds mērķis ir būt top 3 Voltūra rangā komandai. Tā kā es teiktu, ka ir ļoti laba sezona. Ko tev novēlēt? Es saprotu, aklimatizācija viss kārtībā. Nesen no tā, ka rasti atbrauci, vēl ir bišķiņ laiks vai ne? Līdz Eiropas čempionātam, vai tev ir vēl mači pa ceļam paredzēt? Jā, aklimatizācija vēl nav līdz galam. Īstenībā šodien piecēlos 4:30. Nieks vairs nenāca, bet jā, es jau rītā braucu projām uz Beļģiju. Man ir sacensības sestdien, svētdien, trešdien. Un tad jau ir Eiropas čempionāts, tad es no Eiropas čempionāta dodos pa taisno uz Horvātiju. Tad ir Vācijā, Itālijā un tad prom uz Ķīnu. Tā kā man vēl laikam ir 19 starti sanāk. Tā kā ir vēl ko braukt un īstenībā tas ir labi, jo, kā jau es iepriekš minēju, šis ir mans periods, man vienmēr ir labas kājas rudenī, tas ir jāizmanto. Tas vairāk ar tiem putekšņiem un tām lietām saistīts to prāt? Es domāju, ka putekšņi arī tas visu ietekmē, bet tā braucējiem ir. Citiem ir labs sezonas sākums, man ir vienmēr labs pats sezonas sākums un pašas beigas labas.
pavasaris, nu laikam, ja tas sanāk, ka tie putekšņi ļoti ietekmē, jo pavasarī sākās tās alerģijas, man nenormāli svars uzaug, ūdens aizture ir un grūti elpot un grūts man tas periods, bet nu kā saka, sportā ir augšā lejā, tad es zinu vienmēr, kad pavasaris ir mana leja un sākums un beigas ir augšā. Ko tev novēlēt sezonas izskaņai? Es domāju, ka vajadzētu, lai tās zvaigznes beidzot sastājās Eiropas čempionātā. Mēs esam stipri un kādam no mums tiešām vajadzētu iebraukt top 3. Izdodās, paldies! Paldies!